Debates Eiropā par komunisma režīma noziegumiem ir pacēlušās jaunā līmenī. No emocionālām atmiņām tās virzās tuvāk reālai Eiropas likumdošanai, tā vērtē Baltijas politiķi. Skaidrošanas un pārliecināšanas darbs ir prasījis daudzus gadus, lai Briselē sāktu saprast, ka otrais pasaules karš Baltijā un daudzās citās valstīs nebeidzās ar miera periodu, bet pārauga asiņainā Padomju Savienības okupācijā. Kaut arī daudzviet Eiropā to ir grūti saprast, tomēr vēl šodien to atgādina arī negodīgie Eiropas maksājumi. Latvijas zemniekiem, tā saka politiķi. Bet vairāk stāsta Latvijas radio korespondenta Briselē Ina Strazdiņa. Ja vēl pirms dažiem gadiem Eiropas komisija Briselē aizslēgtām durvīm un pušķūkstis mēģināja saprast, ko darīt ar neērtu otrā pasaules kara seku jautājumu, par ko pēc pievienošanās Eiropas Savienībai aktīvi sāk atgādināt Baltijas un citas savulaik padomju varas okupētās valstis, tad šodien Eiropas komisija ir izdevusi ziņojumu, kurā sola, ja ne likuma formā, tad gan finansiāli, gan morāli atbalstīt atmiņu saglabāšanu par totalitāriem noziegumiem un to vēstīšanu visai Eiropai. Eiropas parlamenta deputāti kas ziņojumu izvērtējuši kopīgā konferencē, teica, ka no atmiņu uguns, kura diskusijas tagad pārauga jau citā kvalitātē. Mērķis jau nav kādu kriminālu sodīt, bet mērķis ir ar šo nosodījumu dot ļoti spēcīgu vēsti. Jo būtībā tas, ko sagaida valstis, kas no tā ir cietušas, un cilvēki, kas ir cietuši no totalitārā komunisma, tā ir vēsts, ka tas ir nosodīts, ka tas nav Eiropas vērtībām pieņemams. Sandra Kalniete arī piebilst, ka vistiešākais piemērs Eiropas acu priekšā par padomju okupācijas sekām ir arī zemie Eiropas Savienības maksājumi Latvijas lauksaimniekiem, kuri ir tādi tieši tādēļ, ka Latvijai pēc neatkarības atgūšanas vajadzēja piedzīvot pārejas procesu no savulaik mākslīgi veidotajiem kolhoziem, atgriežoties pie privātsaimniecībām. Eiropas parlamenta deputāts no Maltas Simons Busutils ir viens no tiem, kurš aktīvi atbalsta Baltijas centienus, taču arī viņš norāda, ka panāk to, lai Briselē ieklausās stāstos par padomju okupāciju un tūkstošiem salauztu likteņu, joprojām nav un nebūs viegli. If you have an experience. Ja jums ir vēsturiska pieredze, tad jūs varat gūt atbalstu no citiem, ja par to stāstāt un dalāties informācijā, taču tas prasa laiku. Jo vairāk runājam par šo kopīgo vēsturi, jo vairāk cilvēku to sapratīs. Un līdz ko šī sapratne veidosies, būs arī lielāks atbalsts. Eiropas parlamentā šobrīd darbojas vēstures izlīguma grupa, kurā strādā gandrīz 40 dažādu tautību deputāti no dažādām politiskajām grupām un sola turpināt pētīt un aktualizēt jautājumus par padomju okupācijas sekundi. Šim darbam cieši sabiedrotājs ir arī tā sauktā platforma Eiropas atmiņa un sirdsapziņa, kas apvieno 21 organizāciju 13 Eiropas valstīs, kur mērķis ir neļaut aizmirst totalitāros noziegumus un atgādināt par tiem Eiropas kopīgajā vēsturē. Ina Strazdiņa, Latvijas Radio Briselē, Māris Jurgensons, speciāli Latvijas televīzijai.